piekrītam. Visiem maksimāli uzmanību. Atkārtoju, visiem maksimāli uzmanību. Poligon 1 ar lepnumu paziņo, ka ir sākta dalībnieku reģistrācija lielajai lāzertaga spēlē. 19. novembrī Rīgā Spilves lidostā. Šādas spēles nav bijušas nevienā no Baltijas valstīm. Šī vieta ir unikāla un līdz ar to arī šī spēle būs unikāla. Pieteikties tu vari Poligon 1 mājaslapā vai arī Poligon 1 Facebook profilā. Tur tu atradīsi pilnīgi visu informāciju. Mēs Poligon 1 komanda esam gatavi šai spēlei un gaidam ik katru no jums. Kopīgi pacentīsimies šo spēli padarīt par rekordspēli Baltijas valstīs spēlētāju skaita ziņā. Piesakies un tiekamies 19. novembrī Rīgā Spilves lidostā.